Rīgas Tehniskās universitātes jauktais kurs Vivera jau šajā nedēļas nogalē aicina uz savu 15 gadu jubilejas koncertu Mīlestība mājas Vivere. Koncertā skanēs latviešu komponistu kora mūzika, bet šorīt kurs Vivera ar kora māksliniecisko vadītāju Gintu Cepelnieku ir šeit pie mums. Labrīt! Labs rīts, prieks redzēt jūs kuplā skaitā. Prieks redzēt, jā, un noteikti sveicam 15 gadu jubilejā. Nu, var jau atskatīties, kādi tad šie 15 gadi bijuši, cik darbīgi, cik radoši, cik interesanti. Neticami daudz jau kopumā. Faktiski rēķinājām, gatavojoties koncertam, ka tie varētu būt 300 dziedātāji, kas ir dziedājuši šogad laikā. Vairāk diriģenti, kormeistari un prezidenti lieliski un lieliski sadarbību. Ārkārtīgi intensīva arī konkursu darbība un koncertu darbība. Tā kā iesākām šo sezonu, tāda ir bijusi arī mūsu iepriekšēji 14 gadi. Vai gadiem ejot un mainoties sastāvam, kurs kā tāds ir mainījies? Tas jāprasa viņiem, es esmu kļūs vecāks, bet noteikti kors mainās ar katru dziedātāju, kas ienāk korī, ar katru, kas ir kormeistars vai diriģents vai vokālais, mainās gan krāsa, gan savstarpējās attiecības repertoārs, līdz ar to arī skan pavisam savādāk. Tā kā tas noteikti ir ļoti mainīgs process. Kas ir tas repertoārs, ko vislabprātāk dzied kors Vivera? Kors Viver dzieda vislabprātāk latviešu mūziku, un ar to mēs arī starptautiskajos konkursos mēdzam primāri izvēlēties latviešu koru mūziku, dziedot un popularizējot tieši to. Bet bez šaubām dziedam arī citu mūziku noteikti. Jūs minējāt 15 gados ļoti daudz dalības dažādos konkursos, starptautiskos konkursos. Kā kors Viver jūtas uz starptautiskās skatuves? Nu, manuprāt, diezgan labi, un es teikšu vienu vārdu stabili. Esam godam vienmēr bijuši ar medaļām atgriezušies no konkursiem, tāpat kā šajā septembrī, šīs sezonas iesākumā septembrī Itālijā. Ar divām zelta medaļām atgriezāmies un darbs ir jāiegulda milzīgs. Tā brīžam liekas, ka tas ir kaut kas pārcilvēcīgs, gan no dziedātājiem, gan visiem iesaistītājiem organizējot, bet jā, noteikti stabili vienmēr. Šogad lielais notikums dziesmasvēku 150 gada. Kā ir strādāt gan kopā ar Viveras dziedātājiem, gan ar citiem citviet Latvijā? Vai redzat, ka tā dzirksts ir visos jau acīs visiem? Ir, viennozīmīgi ir, un 150 gadi tas jau ir liels vēstures posms un nozīmīgs posms, un esam gatavi jaunai estrādei, jaunai akustikai, diviem lieliem koncertiem, divām milzīgām programmām. Un tikai Latvijā, visā pasaulē, latvieši ir gatavi būt Meža parkā, svinēt latvietību reizi 5 gados jau 150. Un 11. novembrī, kurin koncerts? Februārī, pārteicos. Koncerts Mīlestība mājas Vivera. Kādās krāsās būs šis koncerts, ko sagaidīs skatītāji un kādā noskaņojumā gatavojas arī? Nu, mums viena noskaņa tā ir, es ceru, ka jūs piekrītat, noskaņa krāsa silti. Silti, būs silti un latviešu koru mūzika. Arī dzen latviešu koru mūzika, bez šaubām, jā. Un ļoti īpaša viena dziesma, kas nu jau mums ir korim veltīta 5 gadu jubilejā, bet nu jau ir uzsākusi savu patstāvīgo dzīvi un skanēs pirmo reizi arī Meža parkā. Arī to mēs dziedāsim jubilejas koncertā, sveiciens Andrim Kontautam, šīs dziesmas autoram. Jā. Tad tas arī skanēs šorīt? Tas arī skanēs šorīt. Lai skanēs. Esam pagodināti. Sit kociņu pie kociņa. Sit kociņu pie kociņa, lai rīt saulē vakarā. Sit kociņu pie kociņa, lai rīt saulē vakarā.
Nu, ko, manuprāt, kuras Vīver ir gatavs 15 gadu jubilējas koncertam, arī, protams, dziesmu svētkiem, un paldies, un lai tiešām izdevies un jauks, un lai tādas foršas noskaņas šajā koncertā, kas gaidāms.